Nebija viegli izvēlēties to laiku, kad paveikt visas tās pārbaudes, ja? Un tad vienkārši man bija atvaļinājums, un tad es esmu nolēmis visu to paveikt tieši atvaļinājuma laikā. Tātad es esmu iedevis dokumentus, ja? Pēc tam bija pārbaude. Tad, protams, ka var arī ātrāk visu to izdarīt. Principā tas, ka cilvēks dzīvo savā valstī, ja? Un ka viņš iegūst tiesības ietekmēt notikumus, kas šeit notika, principā to arī var nosaukt par pragmatismu, vai ne? Tātad, zināmā mērā, arī es esmu pragmatisks šajā rīcībā. Protams, ka katrs nolēma pats, jā, bet es domāju, ka ir vērts pieņemt to pilsonību, kaut arī vadoties tikai no pragmatisma. Jo, ja jūs dzīvojat šeit, tātad jums ir savas intereses, jā, un aizstāvēt tos pilnā mērā jūs varat tikai, ja jūs esat šīs valsts pilsonis. Es domāju tā. Bet šajā jautājumā ir arī citi viedokļi. Jūs piedzimāt Latvijā? Jā. Arī. Jūs esat pilsoņi? Nē. Kāpēc? Vienkārši neesam. Jūs negribējāt dot dokumentus uz pilsonību? Nē, ziniet, pašlaik nav laika, mums ir mazs bērns. Kamēr bērns paaugsies. Kā jūs uzskatāt, pilsonība, tas ir svarīgs jautājums? Es domāju, ka nē. Kāpēc? Pietiek, kad es šeit piedzimu, ka es šeit strādāju, man liekas, ka ar to pietiek. Un kā jūs sieva domā? Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs jautājums. Tāpēc, ka mans bērns ir dzimis Latvijā. Un kā jums ar valodu? Labi. Un kā jums ar valodu? Nē, ļoti slikti. Jūs mācīsieties? Nē, man nav laika, lai es mācītos. Jūs esat viena ģimene, bet jums ir dažādi viedokļi. Un vēl kāds viedoklis. Cik svarīgi ir zināt tās valsts valodu, kurā tu esi dzimis? Ja es dzīvoju šajā valstī no bērnības, es biju dzimis šeit. Un nevaru teikt, ka es tā stingri mācījos te latviešu valodu, bet dzīvojot šeit, man bija viņi jāzina. Un tāpēc ar eksāmenu man nebija nekāda problēma. Es nedomāju, ka šis eksāmens ir ļoti grūts. Personīgi man ir tā, ka ja es braucu kaut kur ārzemēs, vai es biju ASV, es biju daudz kur Eiropā, es biju Krievijā, un visu laiku gribas atgriezties šeit. Tāpēc, ka šeit bija visu mana dzīve. Ir darbs, arī kolēģi, draugi, kontakti un pazīstamas vietas. Viss.